Aizvadītajā nedēļas nogalē svinīgi tika atklāts pārbūvētais Jēkabpils Vēls ģimnāzijas stadions. Atklāšana bija paredzēta jau augustā, bet toreiz tā nenotika vairāku neizdarītu darbu dēļ. Stadiona atklāšanā piedalījās domes vadība un deputāti, būvnieki, pārstāvji no Latvijas futbola federācijas, kā arī jaunie sportisti no Jēkabpils sporta skolas un Sēlijas sporta skolas. Pēc balonu palaišanas klātesošajiem tika piešķirtas šī notikuma piemiņas medaļas. Bērni pilsētā pirmo futbola laukumu, kas noklāts ar mākslīgo segumu, novērtē pozitīvi. Laukums kopumā ir diezgan labs un klājums arī ļoti ērts. Stadiona pārbūvei tika piešķirta valsts mērķdotācija 250 tūkstoši eiro apmērā, bet kopumā rekonstrukcijas projekts izmaksāja 1 miljonu 55 tūkstošus eiro, ieskaitot PVN. Bez futbola laukuma vēl tika uzstādītas skatītāju tribīnes un āra vingrošanas iekārtas, izveidotas skrejceļš un basketbola un volejbola laukumi, vieglatlētikas zona, kā arī automašīnu stāvlaukums un brauktuves. Stadions ir aprīkots ar elektronisko sakaru tīkliem un apgaismojumu, kas ļaus rīkot treniņus arī tumšā laikā. Jums ir 6 mācību grupas ar 4 treneriem un 84 bedriņiem. Protams, mēs darīsim visu, un te, protams, vajadzīga arī sadarbība gan no domas puses, tāpat arī no vecāku puses, laikam, lai šo bērnu skaits palielinātos un spēlētu vairāk futbolu. Un šīnī gadījumā mēs esam gatavi sniegt gan metodisko palīdzību, gan palīdzību ar inventāru. Skaidrs, ka laukuma izmēra atbilst starptautiskiem standartiem, tas ir 105 metrus 68, kur var spēlēt. Bet, lai te varētu spēlēt nu, starptautiskas spēles pat jaunatnes līmenī, tomēr nu, vajadzīgi mazliet arī laikam uzlabot gan infrastruktūru ar ģērbtuvēm un presvietām. Bet, principā, tas ir iespējams. Sijā Jēkabpils pakalpojumi valdes priekšsēdētājs Jānis Hauka skaidro, ka šis projekts uzņēmumam bija liels izaicinājums. Mēs būvotļauju saņēmām 26. vai 23. septembrī, manuprāt. Un šie te darbi, kas bija veicami ziemas sezonā, viņi nav naudietilbīgi darbi, un tad bija jāizdara ļoti liels apjoms, lai mēs apgūtu šo te valsts piešķirto finansējumu. Nu, tad, jā, tas bija viens no izaicinājumiem, un otrs lielais izaicinājums bija tas, ka mēs strādājām kā ģenerāli uzņēmēji šādā objektā pirmo reizi. Hauka uzsver, ka tagad visas nepilnības ir novērstas, bet izaicinājums būs futbola laukuma kopšana, kas ir diezgan specifiska. Darbu ir sācis cilvēks, kurš būs atbildīgs par laukuma uzturēšanu. Ir cilvēks, kas jau bijis uz kursiem, divas dienas bijis kursiem, protams, tas apmācībā notiks arī tālāk, kurš uzkops šo stadionu, kurš būs atbildīgs par stadiona klāju. Sākotnēji ieguldījumi nedaudz prasīs, jo tur ir tehnika specifiska. Ir ķemītes, ir lapu tādas, tā kā nu, grābi, bet nevar nosaukt, tad ķemme var teikt liela. Nu, ar to būs jāstrādā. Lai nodrošinātu kārtību, jaunajā laukumā nevarēs iet trenēties bez pieteikšanās. Pa dienu stadionā norisināsies sporta stundas skolas audzēkņiem, bet pēcpusdienās tajā trenēsies sporta skolas skolēni. Savukārt citiem interesentiem, kuri nav nevienā oficiālā komandā, bet kuri vēlas trenēties futbolā, būs jāpiesakās rakstot iesniegumu Jēkabpils Vēls ģimnāzijai ar lūgumu iekļaut viņus treniņu grafikā. Tad šīs interesentu grupas noteiktos laikos varēs bez maksas trenēties jaunajā laukumā. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.